Pirms pusotra gada, kad Krievija uzsāka pilna mēroga iebrukumu Ukrainā, Latvijā bijām vienisprātis, ka agresīvajai kaimiņu valstī draudzīgiem māksliniekiem mūsu kultūrvidē nav vietas. Bet vai tagad pēc 17,5 mēnešiem mūsu nostāja ir tikpat stingra? Šo jautājumu liek uzdot 29. augustā ieplānotais igauņu diriģenta Andresa Mustonena koncerts Rīgā Svētā Jāņa baznīcā. Lai gan Mustonens publiski pauž atbalstu Ukrainai, šī gada martā viņš uzstājās Krievijā. Pēc tam ar viņu sadarbību pārtrauca Igaunijas koncerta aģentūra, kuras paspārnē ir arī Mustonena pirms 50 gadiem izveidotais ansamblis Hortus Musicus. Šī situācija mums nozīmē būtisku vērtību konfliktu un uzticības laušanu. Kā rezultātā mēs nolēmām pārtraukt turpmāko sadarbību ar Mustonenu. Viņš saprot mūsu lēmumu un atzīst radušos fundamentālo vērtību sadursmi. Rīgā Mustonena koncertu organizē Hermaņa Brauna fonds. Pēc diriģenta muzicēšanas Krievijā viņa uzstāšanos Latvijā vasaras sākumā fonds izlēma nerīkot. Taču augusta pasākums esot ieplānots jau sen, tāpēc vienošanās netiks lausta. Gan es, gan Mustonens, mēs esam pret karu. Viņš jau tagad ir nosodīts diezgan stipri. Es domāju, ka viņš ir cilvēks, kurš nevisai doma par visu, kas ir apkārt. Viņš ļoti, cik es sapratu, nožēlo par to, ka viņam galvenais bija mūzika, galvenais bija draugi, un viņš nebija iedomājusies, kā tas... Ko viņš dara, un ka tas nav tikai mākslinieka solis, bet tas ir vēl kaut kas cits. Koncertu rīkotāju vidū ne Latvijā, ne ārvalstīs nevalda vienota nostāja, kā attiekties pret māksliniekiem, kas kara laikā nav sarāvuši saites ar Krieviju. Koncertzāles lielais dzintars mākslinieciskais vadītājs ir pārliecināts. Šobrīd nav iespējama nekāda sadarbība ar šiem māksliniekiem. Nostājai būtu jābūt ļoti stingrai. Un man liekas, ka, ja kādam vajag stiprinājumu šajā pozīcijā, tad pietiek palasīt ikdienas ziņas. Domāju, ka joprojām ir daudz cilvēki, kur uzskata, ka politika un notikuma pasaulē un māksla un kultūra ir absolūti nošķiram jēdzieni. Katram cilvēkam ir tiesības uz saviem uzskatiem, un tad tas ir klausītājs. Klausītājs, kurš izvēlas, vai viņam tas ir pieņemam vai ne, vai viņš ies uz šādu koncertu vai ne. Viņam piekrīt mākslas zinātniece Santa Hirša, kas pētījusi Krievijas finansējumu ietekmi mūsu vizuālās mākslas dzīvē. Politikas atdalīšana no mākslas tas ir kaut kāds pilnīgs oksimorons, manuprāt. Un kā jūs teicat, ja tu aicini šādā veida kultūras darbinieku, es uzskatu, ka tā ir Krievijas agresijas atbalstīšana. Taču šie ir ētiski jautājumi, kas juridiski netiek regulēti. Amatpersonas situāciju nekomentē. Valsts prezidents to nesaskata kā savu kompetenci. Ārlietu ministrija pauž, ka Krievijas agresiju atbalstošu mākslinieku uzstāšanās Latvijā nav vēlama, taču likumisku iespēju iejaukties nav. Eiropas Savienības tiesību akti paredz darbaņēmēju pārvietošanās, uzņēmējdarbības un citas brīvības. Eiropas Savienības tiesību akti neļauj ierobežot nodarbinātību Latvijā citu Eiropas Savienības dalību valstu pilsoņiem tikai tāpēc, ka tiem būtu citi politiskie uzskati. Valdības līmenī tā uzmanība kultūra ir tik neliela, ka rodas šie tukšie caurumi. Varbūt, kā runājot par šādiem gadījumiem, tas arī valdības un valsts līmenī liks citādāk raudzīties uz kultūras pasākumiem kā daļas no sociālajiem un politiskajiem procesiem. Uzrunāto kultūras darbinieku viedoklis jautājumā, vai valstī vairāk jāiesaistās šīs situācijas risināšanā, atšķiras. Taču visi ir vienisprātis, gala lēmums un izvēle vienmēr ir katra apmeklētāja ziņā. Anete Ašmene Vilsone, Dzintars Springis, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.